Labvakar, jūsu uzmanībai priekšvēlēšana diskusija raidījums Novada izvēles Latgale balso. Šajā raidījumā esam aicinājuši deputātu kandidātus, kuri balotējas Balvu novadā. Balvu novadā pašvaldību vēlēšanām iesniegti 8 saraksti. Diskusijās piedalās 7 sarakstu pārstāvji. Un tie ir Nacionālā apvienība visu Latvijai tēvzemējumu brīvībai LNNK pārstāvā Aija Mežale sarakstā pirmā uzņēmuma Ananas izpildu direktore. Labvakar! Labvakar! Latgales partija Ināriņa Kuļina sarakstā pirmā Balvu novada pašvaldības domas priekšsēdētāja vietniece Balvu un Gulbenes slimnīca apvienības valdes locekle, Latgales partijas valdes locekle biedrības uzņēmējdarbības atbalsta klubs Krams valdes locekle. Labvakar! Labvakar! Latvijas zaļā partija Jānis Trupaunieks pirmais sarakstā Balvu novada pašvaldības deputāts uzņēmuma Zēles valdes locekles Latvijas zaļās partijas valdes locekles. Labvakar! Labvakar! Politisko partiju apvienības saskaņas centrs Normunds Dimitrijevs sarakstā pirmais Balvu novada domes izpildu direktora vietnieks Balvu novada domes deputāts. Labvakar! Labvakar! Par prezidentālu republiku pārstāv Juris Boldāns pirmais sarakstā uzņēmuma Balvu autotransports valdes priekšsēdētājs Balvu novada pensionāra apvienības valdes priekšsēdētājs biedrības tautas sargs valdes loceklis. Labvakar! Labvakar! Centriskā partija Latvijas zemnieku savienība pārstāv Inta Kaļva trešā sarakstā Balvu novada domes izpildu direktora biedrības Bastions Balvi valdes locekli, Balvu rajona partnerība valdes locekli. Labvakar! Labvakar! Reforma partija pārstāv Sandra Viguli sarakstā pirmā Balvu novada pašvaldības projektu vadītāja Reforma partijas Balvu atbalsta grupas priekšsēdētāja. Labvakar! Labvakar! Diemžēl partija vienotība atteicās piedalīties diskusijās atzīstot, ka sarakstu pārstāvji esot pārāk aizņemti. Pirmais jautājums. Kāpēc jūs piedalāties pašvaldību vēlēšanās tieši Balvu novadā? Katram deputātu kandidātam viena minūte laika, lai atbildētu. Sāksim ar Reformu partiju, lūdzu. Uzskatām, ka tomēr ir jādot iespēju arī jaunai paudzei piedalīties šajās vēlēšanās. Un tāpēc tā, kā mēs startējam pirmo reizi, ceram arī, ka iedzīvotājiem tomēr būs lielāka izvēle izvērtēt un arī tos padarītos darbus, kas ir līdz šim veikti, paanalizēt, kas varbūt nav veikts, un arī varbūt dot iespēju jaunai paudzei un jauniem cilvēkiem ienākt politikā un izteikt varbūt savu, varbūt arī atšķirīgo viedokli. Tāds ir mūsu motivācija. Paldies! Nacionālā apvienība visu Latviju tēvzemēm brīvībā, LNNK, jūsu minūte. Ir tāda lieta, kad ir iznākusi vēlme un parādījusies vēlme veidot cilvēku domu un kopumu, kas gribētu strādāt un iesaistīties pašvaldības sabiedriskajā dzīvē. Un ir ienācis priekšlikums, ka mēs varētu veidot komandu pašvaldības vēlēšanām. Nu, gribās arī pateikt savu vārdu un savas domas, ko mēs redzam, kas būtu jāpamaina un jāpagroza, kas būtu jāpapildana. Jo daudz labu lietu ir iesāktas un darīts, bet ir iespēja kāpēc neizmantot, un tāpēc mēs esam izveidojuši šo sarakstu. Paldies. Paldies. Centriskā partija Latvijas zemnieku savienība jūsu minūte. Jautājums ir par to, kad 2009. Gadā veidojās novads un mēs esam bijuši pie novada nulles punkta. Un šobrīd varam atskatīties uz 4 gadu paveikto un domāju, ka šobrīd esam tiešām gandarīti par daudziem paveiktajiem darbiem un patīkam, ja tos pratīs novērtēt arī iedzīvotāji. Un šobrīd gribētos vien vēlēties, ka ļoti daudz no tām idejām, kas ir arī partiju programmās, visu pārējo tās jau daļēji pat ir izpildītas un vienīgi gribas turpināt darbu uz priekšu, protams, pieņemot pilnīgi visus nosacījumus gan no iedzīvotājiem, gan arī no jauniem politiskiem spēkiem un esam gatavi atvērti sadarbībai ar jebkuru partneri. Tātad, ja viņš ir tiešām nu, saprātīgi domājošs un domā par novadu. Latgales partija, jūsu minūte, lūdzu. Esmu Latgales partijas valdes locekle, un man kā valdes locekle tika uzticēts pienākums veidot Balvos Latgales partijas sarakstu pašvaldību vēlēšanām, un to es arī esmu darījusi. Par sevi konkrēti var teikt to, ka politikā un pašvaldību darbā un deputātu darbā esmu ļoti ilgi, vairāk kā 30 gadus, tāpēc domāju, ka man ir pietiekami liela pieredze, lai jautājums varētu risināt operatīvi pēc būtības. Pati personīgi pazīstu pilsētas cilvēkus, noda cilvēkus, kas nav maz svarīgi deputātam. Treškārt, pazīstu situāciju, finansiālo, saimniecisko, ekonomisko situāciju novadā. Un varbūt ceturtāt, kas pats galvenais, nekad es neesmu meklējusi ceļus, lai atteiktu saviem vēlētājiem, bet vienmēr esmu meklējusi šos ceļus kādā veidā palīdzēt. Bet deputāta darbs ir ļoti
grūts, reizēm varbūt arī nepateicīgs, taču ļoti cels. Paldies! Tāpēc, paldies par prezidentālu republiku. Jūsu minūte. Mums ir izveidota komanda, ļoti spēcīga komanda, kura varētu vadīt viena pati visu novadu un lielākās iestādēs. Pat cik mūsu programmā ir galvenais cilvēks un viss, kas ir ap cilvēku, tāpēc arī komanda ir gatava strādāt, uzņemties atbildību, lai tik tiešām mūsu cilvēks, dzīvojošs mūsu novadā, būtu laimīgs, būtu priecīgs un būtu pateicīgs par to, ko mēs spēsim dot novadam un novada cilvēkiem. Paldies, paldies Latvijas Zaļā partija, jūsu minūte. Zaļās partijas deputāta kandidāta sarakstā esošie cilvēki visi ir balvenieši vai balvu novada iedzimtie. Tātad esam auguši, mācījušies un strādājam arī šobrīd balvos. Un gribam realizēt savas ieceres un domas un panākt to, ka pašvaldības galvenais uzdevums būtu strādāt sabiedrības uzņēmēju labā, ieklausīties uzņēmēju viedoklī, jo galu galā uzņēmēji tie, kas ir nodokļu maksātāji, un tā ir tā nauda, kuru pašvaldības reāli tērē savā darbībā. Panākt droši vien tādu vienotāku domāšanu starp politisko partiju līderiem, starp politiskajām partijām, un neapšaubām pats pamatu uzdevums domāt par mūsu bērniem, domāt par darba vietām un domāt par to, lai jaunās ģimenes no balvēm neizbraukt ārā, bet varētu šeit uzsākt savu uzņēmējdarbību. Paldies. Politisko partiju apvienības atskaņas centrs jūsu minūte. Galvenais akcents tiek likts uz to, ka deputāts jau esmu ar lielu stāžu. Biju gan pašvaldībā iepriekš, tad, kad vēl nebija novads, trīs sasaukumus, tas ir 12 gadi, un arī tagad vienu sasaukumu jaunajā novada pašvaldībā. Arī liels akcents uz to, ka esmu no laukiem, nevis no pilsētas. Tomēr, ja lauku deputāti nebūs novada domē, laucinieki daļai tiek aizmirsti. To, ka deputāti šeit mēs sakam, ka tā ir vienlīdzība, tīri tā nav. Tomēr laucinieki bišķi jūtas tomēr sliktāk, ka teiksim, gan apgāde, gan medicīna, neteiksim, ka netiek atbalstīti lauki. Šinī sasaukumā lauki praktiski novadā mums tiek diezgan vienlīdzīgi darbs sadalīts starp pilsētu un novadu, bet galvenais akcents jāliek uz darba vietu radīšanu. Paldies, paldies deputātu kandidātiem par atbildēm. Pirms mēs turpinām diskusiju, tālāk paskatīsimies, ko balvu novada iedzīvotāji domā par novada attīstību un tur esošajām problēmām. Skatāmies. Kad atbrauc uz arī no Rīgas un redzi, ka tev vispār nav tīrīts, neviens ceļš, tas nu, briesmīgs izskats. Un nezinu, varbūt kaut ko viņi arī dara balvieniešu labā, bet nu, diemžēl, atbraucot vienu reizi mēnesi, es to neredzu. Kaut kā ar komunāliem pakalpojumiem vajag tik galā ceļus iztīrīt. Ja? Cilvēkiem varbūt palīdzēt ar kaut ko, lai mājas pievest kārtība kaut no ārienes. Ja? Vajadzētu vienīgi kādu varbūt rūpniecības uzņēmumu, kur cilvēkiem vairāk strādāt. Mums jau ir tikai veikali, skolas, pašvaldības iestādes. Ja? Tādas. Mani mazbērni beidz. Un viņi netaisās šeit palikt pat Rīgā mācīties, jo nav iespēju, nav kas maksā par tām mācībām. Labi ir mācījušies, beiguši, bet taisās braukt projām. Ielas uzlietas ir arī tās pašas beigtas jau ir. Galvenais jau vairāk darba vietoja. Bet strādnieki būtu ko darīt cilvēkiem. Nav ko darīt viņai. Mums ir jau te braukā lielas mašīnas uz Krieviju un tāpēc sasit to ceļu un tāpēc tagad baigi braukāt ir, nu, nērti pa tiem bedrēm un tā. Te aizvakar izsetu ripai, ripu iz ceļu. Vajadzētu iz ceļu iet uz remonta, vairāk tu naudinu ievierst.
Aite utrodīs. Mēs maksām i ceļenu dūkļus, i vusu, bet nav. Iedzīvotāji ielu intervijās šīs te galvenās novada problēmas minēja jauniešu aizbraukšana, darba vietu trūkums, ielu infrastruktūra nedaudz pieklibo, nepieciešams uzlabot. Jautājums deputātu kandidātiem šo 4 gadu laikā. Vai ir jūsu partijā risinājumi, kā šīs te problēmas Balvu novadā mazināt? Lūdzu, 1 minūte. Kāds vēlas pirmais izteikties? Lūdzu par prezidentālo republiku. Jā, nu, tik tiešām cilvēkiem sāp tie ceļu jautājumi un katrs grib palīdzināku braukt, bet nu, visam naudiņas nepietiek, tāpēc arī mēs un mūsu komanda ir gatava strādāt, gatava griezties pie jautājuma, kā sakārtot ceļu segumus gan pilsētā, gan novadā. Ja pilsētā ir, teiksim, galvenie ceļi sakārtoti, tad novada ar tiem ceļiem ir ļoti bēdīgs stāvoklis. Ir mums tādi ceļi, kur arī šo pavasari nevarēja izbraukt, vajadzēja ceļus slēgt. Un man kā autotransporta uzņēmumu vadītājiem tik tiešām bija bēdīgi, ka nevarēja palaist autobusus, lai varētu cilvēkus nogādāt uz rajona centru, skolēnus uz skolā. Tāpēc mēs jebkurā gadījumā meklēsim iespējas. Paldies! Varbūt tad vairāk par šīm te reālajām iespējām, jo iedzīvotāji jau apstiprināja, ka šīs problēmas ir. Latvijas Zemnieku savienība ceļu roku lūdzu. Ceļi ir bijuši visu 4 gadu garumā uzmanības centrā. Tikai šobrīd klausoties iedzīvotāju runu, gribētu uzsvērt, ka jānošķir ir valsts ceļi un pašvaldību ceļi. Šobrīd mēs, protams, kopā ar valsts ceļiem esam izskatījuši visus arī tos jautājumus, kas skaitās Golvari, Bērspils, Krišjāņi, Bērspils, Krišjāņi, Tilža. Un šobrīd tātad to, ka napā esam iesnieguši apveceļu caur Balviem, gar Balviem, tā teiksim, palīdzāk, ja, lai nependētu šos ceļus tranzītu. Ceļa trūkuma dēļ, ja. Un ja vienā minūtē jāsaka, tad šobrīd ļoti nopietni domājam gan par ceļu profilēšanu un arī finansējam šos jautājumus un attīstam arī nākošās idejas ar satiksmes ministriju, kur neskaitāmas reizes esam iesnieguši savus priekšlikumus ceļu uzlabošanai gan valsts ceļos, gan pašvaldību finansējumam. Esam modelējuši attīstības programmā un arī daļu jau panākuši, tātad savienojot novada pagastus ar novada centru, tātad asfaltu, tas ir Briešciems Dukuļova Cērpene, ja. Un nākotnē arī redzam šo ceļu pasvaldīšanu. Paldies, saskaņas centrs, lūdzu. Es papildināšu izpilddirektori, par cik es arī par ceļiem esmu atbildīgs novadā. Cilvēki jau nesaprot, ka ceļu nauda salīdzinoši, cik viņa bija apmēram, teiksim, varbūt 7-8 gadi atpakaļ no valsts piešķirtā novadam, un tagad cik viņa ir piešķirta. Nu, nevar par pašvaldības budžeta naudu salabot visus ceļus, bet tomēr Balvos, uzklausot, teiksim, citu rajonu novadu cilvēku vērtējumu, teiksim, tie ceļi ir diezgan kvalitatīvi, un mēs arī cenšamies pat no budžeta naudas gan asfaltējam Balvos ielas, gan asfaltējam pat novadā, savienojam Briešciemu pagastu, kā jau teica izpilddirektore, ar novada centru, lai varētu aizbraukt pa asfaltu. Tātad budžets ir samazinājies ceļu fondā 10 reizes. Nu, nevaram mēs, teiksim, es atceros, teiksim, Tilžas pagastā budžeta ceļu fondam bija 50 tūkstoši, tagad ir 6. Jūs varat padomāt, tomēr mēs nevaram. Lūdzu, Nacionālā apvienība. Man atkal vairāk interesēt, varbūt ne tik daudz ceļu problēma, kā cilvēku bezdarbs un cilvēku aizbraukšana. Mēs atkal ļoti iestātos par to, ka vajadzētu turpināt inkubatora darbu, ka tā ir laba ideja un laba doma, vajadzētu vairāk rosināt, nākt, talkā komersantiem, veidot komersantus uzņēmējdarbību, veidot mājražotājus un attīstīt viņus, mēģināt viņiem palīdzēt produkcijas realizācijā, projektu izstrādē. Tas ir ļoti no svara, ir ļoti skumi skatīties, kā brauc cilvēki prom un paliek tukšas ielas. Es uzskatu, tā ir galvenākā prioritāte. Un pārējās lietas, gan komunālie pakalpojumi, gan ceļi, tas viss ir sakārtojums laika gaitā. Tomēr ceļi tā ir ļoti būtiska šī infrastruktūra sastāvdaļa, kas arī veicina šo uzņēmējdarbību. Tie ceļi ir tiešām tik tādā šausmīgā stāvoklī, kā vairāk ir bezdarbs, komunālie pakalpojumi, samaksas.
Latgales par tie lūdzu. Es gribētu pateikt tikai to, ka varbūt mūsu pilsētā cilvēki jau ir pieredināti pie tā, ka ceļi ir bijuši pilsētā labi. Un kolīdz ierauga tās grambas, kas ir radušās pēc ziemas, uzreiz liekas, ka nu, tagad ir pasaulē gals. Protams, viss tas tiks saremontēts viss tuvākajā laikā, bet fakts ir tas, ka ceļiem būtu jābūt labākā stāvoklī pagastos. Jo ļoti daudz ir priekšlikumu, kad vajadzētu palīdzēt kaut kādā veidā nokļūt attāliem ciemu iedzīvotājiem uz savām mājām, jo reizēm tur ir palikuši pāris vecīši, pie kuriem pat bērni nevar atbraukt. Bet te minēji, ka finansējums ir nepietiekams Jā, no valsts. Jā, bet finansējums ir nepietiekams, tas ir tāds, kāds viņš ir, un te es domāju, ja valsts attieksme nepamainīsies pret novadiem, pret laukiem un īpaši, pret īpaši atbalstāmo reģionu, kāds ir Latgale, Diš nekas nemainīsies. Bet jūs kā nākamie deputāti varat tomēr vērsties pie valdības, uzrunāt to vienu divas reizes. To mēs esam rakstījuši savās programmās, to mēs arī darīsim. Bet tad ne īpaši sekmīgi, cik es saprotu. Nē, arī sekmīgi, jo šobrīd mēs esam atgriežuši budžetā arī 38 tūkstošus pagājuši, mēs esam iesnieguši arī palubu nodarījumus, un šobrīd esam apkopojuši informāciju, un tūliņi arī varamam iesniegsim palu nodarītos zaudējumus. Tātad jebkurā gadījumā arī šobrīd budžetā ir līdzekļi, lai saremontētu sabrukušu caurteku, un tā nu nav, ka cilvēks nav pilnīgi saprasts un nedzirdēts, tā tas ir pilnīgi, varu teikt, droši ar lielu pārliecību. Mēs arī dzirdējām, kad iedzīvotājs sūdzas, kad nesen uzklātajā asfaltā jau ir parādījušās bedres. Kāpēc tā? Ja, tas nav nesen, astoņi gadi nav nesen. Jā. Lūdzu Latvijas zaļā par tie. Es atbildu uz jūsu jautājumu par bedrēm. Nācījiem redzot, ir jādomā pie tehniskajām prasībām un kā ir sagatavots arī projektēšanas uzdevums un visas tāmes. Un iespējams, ka tur ir iestrādāts netik izturīgi, asfaltbetona segumi, kāda viņa reāli būtu vajadzīga. Citu iemeslu es tur neredzu. Bet šobrīd runājot par problēmu par to, ka ir bezdarbs un jaunieši brauc projām, manuprāt un mūsuprāt, un mēs nākam ar šo priekšlikumu, ka reāli pašvaldībai būtu jābūt tai, kas atbalstītu jaunos uzņēmējus, jaunos cilvēkus pēc vidusskolas beigšanas, pēc augstskolas beigšanas, tie, kas atgriežas balvos, reāli, būt viņiem pa biznesa partneriem ar naudu, ar konsultācijām, ar palīdzību uztaisīt biznesu un šādā veidā atbalstīt jaunās ģimenes, kuras grib nogruntēties šeit un lai būtu bērni. Otra lieta, ka saredzam nepieciešamību pēc kooperācijas un sadarbības gan lauksaimniecības jomā, gan arī dzen turismā. Pārējie, ko domā, kā šos te jauniešus mudināt atgriezties un strādāt un palikt balvu novadā? Lūdzu, reformu partiju. Es varbūt gribētu arī piemetināt par ceļiem, jo man nebija tā iespēja izteikties. Lūdzu. Uzskatu, ka ceļu nauda, protams, ir tik, cik ir pašvaldības budžetā, cik viņa ir iedalīta, bet arī tā naudiņa, kas ir iedalīta, viņa ir tomēr jāapgūst ļoti pārdomāti un saimnieciski. Runājot par prioritātēm, izvērtējot, kuru ceļu tiešām mēs asfaltēsim un kuru nē. Arī par kvalitāti. Gan tie ceļi, kas ir taisīti un remontēti no pašvaldības budžeta, gan arī par Eiropas naudām. Bieži vien, tā kā es patiesi strādājusi par projektu vadītāju, es zinu iebildumus no uzraudzības institūcijām arī, ka tiek bieži pārmests, ka tomēr nav atbilstošā kvalitātē mums šie ceļi saremontēti un neiztur pat minimālo garantijas termiņu. Tā kā es uzskatu, šeit tomēr ir arī pašvaldībai darba lauks, uzraudzībā un tomēr pārdomāt, kā šo naudiņu apgūt saimnieciskāk un nu, rūpīgāk. Jo tiešām, jā, viss, paldies. Paldies, varbūt paturpinot šo te, jūs reforma partijas programmā ir arī rakstīts, kad jūs vēlaties, lai tiktu pieņemt amatos cilvēku balstoties uz viņu profesionālajiem īpašībām un pieredzi, nevis konkrētu cilvēku interesēm, arī attiecībā uz iepirkumiem nepieļausiet situāciju, ka tiek manipulēts ar konkursa procesu rezultātiem, lai izrētu uzņēmums, kas saistīts ar kādu personīgajām interesēm. Līdzīgi tas pats ir arī Nacionālajā apvienībā, bet arī saprotu, šobrīd pašvaldībā ar to ir problēmas, kad tiek manipulēts, varbūt pieņemti darbinieki personīga interesu vadībā, arī uzņēmēji tiek pieņemti un varbūt tāpēc arī tā kvalitāte pieklibo. Apgalvot tieši mēs to nevaram, bet nu, sakritības ir, ka bieži konkursos vinnē vienas un tās pašas, kā teikt, firmas un uzņēmumi, bet mēs domājam, ka tomēr galvenais ir
skatīties cilvēku no profesionalitātes, viņa nevis no tā, vai viņš ir pazīstams, vai varbūt savs cilvēks un tā tālāk. Un gribēju vēl arī teikt, ka galvenajam tomēr būtu jābūt, ka visam būtu vērstam uz sabiedrības interesēm un vienmēr atcerēties, ka tomēr cilvēki ir tie, kas ir tiešie darba devēji pašvaldībai un ka tomēr viņi arī vērtē, skatās līdzi un daudzas lietas arī izprot un novērtē. Tāpēc vajadzētu mums pašiem būt tomēr nu, ļoti atbildīgiem. Paldies Latvijas Zemnieku Savienībai, jums ir tikai gribēju precizēt Reformu partijas tikko teikto, ka šobrīd pat trijiem gadiem un četriem praktiski varētu teikt, nevienu reizi mūsu iepirkumi nav apstrīdēti IUB, un jautājums tā tad ir bijuši trīs gadījumi, kad arī pārsūdzības, un visus dokumentus uz Eiropas projektiem, visus uzsveru vēlreiz pārskata IUB, un tur nav iespējams nekādā veidā. Mūs ir pārbaudījis arī konkurences padome un visas iespējamās institūcijas, tās ir nu, galīgas blēņas. Otra lieta, ja runā par kvalitāti, tad es gribētu teikt tā, ka šobrīd mēs neizdomājam šo formulu, tātad tās ir arī vadlīnijās, un es domāju, ka pa ceļa kvalitāti šobrīd mums nav šaubu. Ja ir arī defekti, kas ir garantijas laikā novēršami, tātad tas ir pilnīgi pieļaujams, un ne tikai Balvos, bet visā republikā, kā zinām. Mm-hmm. Un par konkursiem piebildīšu minūti. Jebkād pašvaldība ir centusies konkursus sludināt, bet likums neparedz, ka pilnīgi uz katru vienību ir jāizsludina konkursu, bet pārsvarā visi konkursi bijuši atklāti ar pietiekoši gariem termiņiem un nemēģinot lobēt. Lūdzu, Nacionālā apvienība, jūs arī bijāt minējis, ka kaut kas nav kārtībā pašvaldības darbā. Jā, ir tāda lieta, ka, ja tu ej pat deputātu un ja tu ej un strādā sabiedrības labā, ir noteikti, kā Sandra saka, precīzāk ir jāapskatās tie dokumenti, tie cipari, kā viņi aiziet, kam viņi domāti, lai tās lietas iet, lai tie iedzīvotāji mūs novērtē, lai nav mums jāklausās šīs intervijas, kad mēs dzirdam, diemžēl, to negatīvo. Tāpēc es uzskatu, ka ir iespēja atkal dota, cilvēki mūs skatīsies un ievēlēs, un jāstrādā uz priekšu, un tad beidz 4 gadi mēs arī redzēsim, vai mums būs tas pozitīvais atkal skatījums, vai joprojām mūs vērtēs kā šobrīd. Vai Latvijas zaļai partijai ir kas piebilstams, jo jums arī programmā ir rakstīts, ka mazināsiet birokrātiju, izskaudīsiet augstprātīgu un nepamatotu privilēģijas pašvaldības amatpersonu darbībā? Šeit izskanēja tāds vārds blēņas. Nu, acīm redzot, ja iedzīvotāji runā, ja deputātu kandidātiem ir aizdomas un viņu viedoklis ir tāds, ka tomēr īsti tā lieta nav kārtībā, tad mēs arī uzsveram, ka pašvaldībai ir jāstrādā atklāti, demokrātiski, pret sabiedrību, pret uzņēmējiem un patiesībā ar uzņēmējiem, kuri jau kādos iepriekšējos objektos ir pieļaujuši brāķi, negodprātību, patiesībā būtu tālāk sadarbība jāpārtrauc. Par to, kā izvēlās varbūt darbiniekus, jā, konkursi ir ilgi, atklāti pieteikšanās, bet vienmēr ir konkursu komisija, kura izvērtē vai uzņēmēja, vai arī pretendentos kādu darba vietu. Un tas tomēr ir pietiekoši subjektīvi. Saskaņas centrs jūs celāt roku lūdzu. Bišķiņi oponēšu par iepirkumiem. Es arī pats esmu iepirkumu komisijā. Un tur tiešām praktiski viss ir tik caurspīdīgi un likuma robežās, ka tur no malas varbūt izskatās jums, tad nākat droši sēžat, mums piedalāties, sēdes ir atklātas, nav nekas noslēpumains, un arī izvērtējot, mums ir pat tagad grūti lieli objekti, ka mēs, jāsaka, atklāti peramies jau trešo uzņēmē un ņemam cauri, mēs jau nevaram paņemt tur lētāko vai to, kas iepriekš tur sliktāk nostrādā, mums taču viss ir pēc likuma, un es domāju, tur tiešām es sirdi, roku liekot uz sirds, tur viss ir caurspīdīgi un nākat droši. Skatāties un jūtat līdzi, kā mēs tur cīnāmies. Vēl atgalēs partija ir, kas piebilstams. Nu, jebkura partija, kur atnāks, būs pie varas nākošajā sasaukumā, viņa gribēs izdarīt visus darbus ļoti labi. Un ticiet man, nekad viņa perfekti neizdodas, tikai tāpēc, ka cilvēks ir cilvēks, mēs visi esam ar savām vājībām, varbūt kaut kur nekompetence ir vainīga. Tāpēc man tik ļoti gribētos, lai nākošais sasaukums gan lēmēju vara, gan izpildu vara, būtu patiešām ar augstu profesionalitāti un kompetenci, un tad jau tie darbi arī sokas labāk un kļūdu ir mazāk. Bet tas, ka nu, cilvēki kļūdās reizēm, tā tas ir, un par kļūdām taču nu, neliņšojam nosciet. Arī pateikt tādu lietiņu. Es neuzskatu, ka teiksim, tagadējā pilsētas dome tur strādā ar mīnusiem lieliem.
jebkurā darbā mīnusi vienmēr būs, un viņi ir jārisina tie mīnusi. Bet tanī pat laikā es domāju, ka arī nākošai deputātu saimei ir jāstrādā, un nevien tie strādā, kas ir pozīcija, bet arī jāstrādā tiem, kas ir opozīcija, jo arī konstruktīva opozīcija ir vienmēr vajadzīgā, un ja saliek visu kopā, tad arī tie darbiņi un tās pretenzijas būs ļoti minimālas, un darbi būs labi padarāmi. Paldies, tad atgriezīsimies pie bezdarba jautājuma risināšanas. Tiksim, tie jūsu konkrēti ierosinājumi, ko pašvaldība var darīt, ko līdzēt, lai bezdarba līmenis samazinātos, radītos jaunas darba vietas. Piemēram, Latgales partija raksta programmā savā, ka veicinās sabiedrības domāšanas māņu par iestāšanos uzņēmējdarbībā. Mudināsim pedagogus ieraudzīt potenciālo uzņēmējo skolas solā. Lūdzu, Latvijas zaļā partija, jūs ceļat roku, jums ir ko teikt. Jā, es vienkārši iesāku to nepabeidzu. Lūdzu. Un tad mēs tikām pie tā, ka, teiksim, ir jāatbalsta arī finansiāli kooperatīvu veidošanās lauksaimniecībā. Turisma nozare kā tāda, kurai ļoti zemes attīstības līmenis ņemot vispār Latgalē, ne tikai pie mums rajonā, bet mēs saskatām iespēju tieši turisma nozari aktivizēt un ka tā varētu arī veidoties pa vienu no tādām jaunām darba vietu rašanās iespējams, jo Balvās notiek gan kamermūzikas festivāli, gan teātra festivāli, gan pensionāriem dažādi lieli pasākumi un dziesmasēti. Cilvēki atbrauc, mums vajag šos cilvēkus izmantot un parādīt un iepazīstināt ar Balviem un Balvu novadu un veco Balvu rajonu daudz plašāk. Un līdz ar to, ja ir pieprasījums, tad ir pakalpojums, ja ir pakalpojums, tad ir ienākumi, ja ir ienākumi, tad ir nodokļi. Paldies, Latvijas Zemnieku Savienība, lūdzu. Uzsviešu tikai to, ka 4 gadu garumā jebkurā projektā, kas ir ienācis pilsētā, ļoti daudz darbinieku iegūst darba vietas tieši projektu laikā, tātad Eiropas projektu, es domāju, ja ļoti daudz darba vietu. Šobrīd miljons ir Lutenānu purus, kurā plānojas vismaz 100 darba vietas. Nākošais, tātad zaļie tirdziņi, ko es gribētu uzsvērt, kur mājražotāji šobrīd ļoti veiksmīgi realizēja savas preces un neapšaubāmi piekrītu, ka mūsu novada attīstības programmā ir rakstīts, ka mēs esam zaļš veselīgi domājoši novads, kurā noteikti vieta ir mazajam lauku turismam. Tātad tā ir šobrīd jau iestrādes, kur esam organizējuši gan izglītojušus seminārus, gan programmā ierakstījuši šīs iespējas, kā šie turisma centri varētu veidoties un tātad sadarbība, pārrobežu sadarbība un redzējums Latgales kopējā programmā, kā mēs pārdodam turismu kā preci. Lūdzu, ļausim Latgales partijai. Latgales partija. Tiešām programmā mums arī kā prioritāte tika uzlikts jauns izglītots speciālists, motivēts strādāt darbam, tātad palikt savā dzimtajā pusē vai atgriezties savā dzimtajā pusē pēc augstskolas beigšanas. Es domāju, ka šeit ir jābūt veselai jaunatnes tādai programmai, un pie viņas ir mēs sākuši esam strādāt, bet nav viņa pabeigta. Ļoti nopietni jāstrādā, ar kādām atbalsta instrumentiem mēs varētu viņus patiešām motivēt palikt pie mums. Par laimi, arī mūsu sarakstā ir tādi jaunieši, kas ir beiguši augstskolas, atnākuši uz savām dzimtajām mājām, par Krišjāņu pagastā, tiešām attālā pagastā no novada centra, ir sākuši savu lauksaimniecisko uzņēmējdarbību un labi tiek galā. Bet dome, jaunā dome noteikti pratīs atrast līdzekļus un arī veidu, kā pabalstīt tos, kas savu biznesu uzsāk. Ne tikai ar šiem attīstības bankas dažādām programmām, bet arī pati pašvaldība aizdot to praktizē citi Paldies novadi. Paldies par prezidentālo republiku celtu saskaņas. Jā, es un mūsu saraksts atbalsta mazos uzņēmējus, kuri gribētu strādāt, ir spējīgi strādāt. Protams, ka arī savi kaut kādi līdzekļi ir jābūt, lai uzsāktu darbu un pēc tam ir iespēja palīdzēt. Bet jebkurā gadījumā jāpievērš vislielākā uzmanība ir uzņēmumam, tādam jau vidēji lielam uzņēmumam, teiksim, priekš Balvu novada, kurš varēs radīt vismaz 20-30 darba vietas. Un tā rezultātā mums ies naudiņa iekšā novada, un būs iespēja arī palīdzēt tiem, kam būs vajadzīga tā palīdzība. Jums tieši ir konkrēti minēts izveidot gaļas pārstrādes, piena pārstrādes, dārzeņu, augļu pārstrādes ceikus. Kāpēc tieši tādus? Tāpēc tieši tādus, ka viņi ir saistīti ar mūsu novada īpatnībām.
īpatnībām. Ja mēs bijām kādreiz labākie republikā un pat toreiz savienībā tāds kā gaļas kombināts, tāds kā piena kombināts ražoja labu produkciju, šodien mums nav neviena uzņēmuma. Paldies, Saskaņas centrs, lūdzu. To tēmu jau tikko pieskārās gan viena, gan otra partija. Man jau tas bija 10 gadu atpakaļ plānā, teiksim, pašvaldībā veidot, palīdzēt uzņēmējiem tieši ar pašvaldības naudu. Bet tad likums neatļāva, es nezinu, tagad varbūt precīzi it kā pašvaldība, bet Rīksti iesaistīties varbūt ar savu naudu uzņēmēja darbībā. Bet otrs, teiksim, it kā varbūt kā no Saskaņas centra, es domāju, ka mēs nevaram aizmirst, ka mēs dzīvojam pierobežā. Ar austrumiem, un tur ir ļoti lielas perspektīvas biznesam. Un arī tas būtu, teiksim, mūsu varbūt nākošās domes, par cik arī mums tur ir sadarbības partneri mēģināt arī ne tikai uz rietumiem visu. Mēs ar rietumiem nevaram tik tālu aizvest savu produkciju, bet tepat aizvest līdz Pitalovai Pleskavai, tas praktiski izmaksas. Un arī mūsu mentalitāte līdzīga, teiksim, valoda nav mums jāzina visiem angļu un vācu. Krieviski mēs jau, teiksim, varbūt mana paudze vēl runā, jā, un tomēr mums tas būtu ļoti perspektīvs tieši pierobežas uzņēmēja darbības attīstība un saistība ar austrumiem. Paldies, lūdzu, jūs minūtes. Bišķiņi par uzņēmēja darbību paturpināt. Pirmkārt, es domāju, ka ir iespēja uzrunāt bijušos aizbraukušos balviniešus un balvrajona iedzīvotājus ar informāciju atbalstīt, varbūt ar kaut kādiem Eiropu izveidu un attīstību, lai viņi griežas atpakaļ, viņi ir papelnījuši līdzekļus, viņi brauc un mēģina šeit Latvijā paveidot savu uzņēmēju darbību. Bet manā skatījumā visi nevar būt uzņēmēji. Ir pašvaldības uzņēmumi, balvos, kas ļoti labi funkcionē un strādā, gan Santex, gan Balvenerģija. Varbūt ir iespēja veidot tur darba vietas, varbūt ir iespēja šķeldu ražošanu uzveidot un caur Eiropas projektiem attīstīt. Varbūt ir pie Santeha iespēja paskatīties un paregulēt, kādu bruģa ražotnīti uzveidot klāt. Tā kad ir iespēja, ir kur strādāt un ir kur tiekties, un visi tiešām nevar būt uzņēmēji. Vajag arī cilvēkus, kuriem ir iespēja dot darbu. Paldies, Reforma partija, lūdzu jūs minūte. Jā. Uzskatu, ka jau no skolas sola tiešām ir jābūt skolēniem motivācijai, ja cevišķi tiem, kam ir, kā teikt, biznesa ķēriens. Ja viņš ir jau ekonomikas stundās parādījis sevi kā topošo uzņēmēju un biznesa cilvēku tādam arī konkursos dažādos, kur ir jāizstrādā biznesa plāni, uzskatu, ka arī pašvaldība varētu paredzēt šādiem topošajiem uzņēmējiem, kas ir arī sevi varbūt ārpus mūsu novada sekmīgi pierādījuši savu varēšanu, tad es domāju, tādiem varētu paredzēt stipendijas un pašvaldība tādējādi motivēt varbūt viņiem šo biznesu un uzņēmējdarbību uzsākt mūsu novadā. Un arī runājot par tiem, kas jau ir uzņēmēji sākuši uzņēmējdarbību, mūsu pusē. Tiem mēs varētu piemērot nekustamā īpašuma nodokļa atlaidi. Un, jā, paldies. Paldies. Jums balvas arī kopš 2010. Gada darbojas šis te biznesa inkubators. Tas arī ir palīgs jaunajiem uzņēmējiem. Kā mājas lapā es atradu informāciju, tur darbojas šobrīd tikai 3 uzņēmumi. Kā jums šķiet vai nu... Tas ir pietiekoši. 4 mājas lapā, tā tad nav precīza informācija. Tas arī varbūt ir kaut kas, kas ir jāuzlabo, lai cilvēkiem būtu informācija. Lūdzu. Jā, mēs to tēmu esam ļoti skatījuši un pētījuši. Es domāju, ka noteikti vajag profesionālākus speciālistus, cilvēkus, kas ir ļoti komunikabli ar cilvēkiem kā tādiem, lai tiek cilvēks uzklausīts nevienu vienreiz, bet varbūt otru, trešu. Ir palīdzības sniegta gan Eiropas projektu veidošana, gan kaut kādā padoma došanā. Un tad varbūt tie jautājumi arī būs un ies pozitīvāk uz priekšu. Lūdzu, Latgales partija. Tā, es varbūt pateikšu to, ka mēs reizēm jaucam divas dažādas lietas. Biznesa inkubators un biznesa centrs, kas mums ir Ziemeļlabojas biznesa centrs. Biznesa inkubators ir tikai programma. Pie tam programma uz 4 gadiem, kura tūlīt tās beigsies. Šo programmu mēs neesam vinnējuši, bet mēs esam kopā ar Rēzeknes kolēģiem savā laikā šo konkursu novinnējuši un dabūjuši šos līdzekļus. Bet jāteica, ka pirmajā uzsaukumā, tā kā bija biznesu inkubatoru šī programma, tur bija ļoti izdevīgi
nosacījumu priekš uzņēmējiem šī otrajā uzsaukumā, kurā mēs esam tagad iekšā, ir ārkārtīgi neizdevīgi nosacījumi priekš uzņēmējiem. Tā kā biznesa inkubators tiešām dara savu darbu, viņi izdarīs, viņi pabeigs, ir dažādas aktivitātes priekš uzņēmējiem, bet mums vairāk pašiem ir jādomā, mēs arī savā programmā esam rakstījuši par mūsu Latgales biznesa centra attīstību. Tur nu jāstrādā jaunajai domai no pleca. Latvijas zaļā partija lūdzu. 4 gadi kopš strādā šis biznesa inkubators, un viņam jau sen bija jāpārauk par tādu biznesa centru savā domāšanā, savā darbībā. Un tiešām ir jāizvēlās atbilstoši speciālisti un vadītāji, kas strādā šajā biznesa centrā, jo šobrīd mēs redzam, ka ir liela kadru mainība. Vadītājs arī varbūt, jāsaka, piedodiet, bet diemžēl nevelk. Un to, ko tagad visi šeit... Saraksti saka, ka ir jāpalīdz jaunajiem uzņēmējiem, taču biznesa centram ir jābūt tam, kas būs starpnieks ar pašvaldību un jauno cilvēku, kurš gribēs taisīt biznesu. Latvijas Zemnieku savienība lūdzu. Piekrītu visam iepriekš teiktajiem, ka biznesa aģentūra un inkubators nav viens, un tas pats tikai atrodas vienā ēkā. Šobrīd es gribētu... Bet kā tālāk tas darbosies? Gribētu atbalstīt finansiālu šobrīd... pašvaldību? Jā, tā tad mēs arī šobrīd atbilstam biznesa aģentūru, dotējot viņu, ļaujot viņai arī pašai pelnīt. Piekrītu, ka ir ļoti lielas problēmas ar speciālistiem. Divreiz esam sludinājuši konkursus un, diemžēl, ir tā, kā ir. Jā, tā tad. Un vēl piebilstu, ka es šeit redzu jautājumais tā, kad ir jāsadarbojas gan tālāk izglītības centram, gan lauku atbalsta dienestam, gan zemkopības ministrijas, teiksim, lauku konsultāciju centram. Jā, un viņi kopā veido šo stratēģiju, kas ir vajadzīga uzņēmiem, ko mēs šobrīd arī daram. Un tikai gadu, uzsveru, tikai gadu strādā biznesa aģentūra. Nevar gada laikā pacelt milzīgus jautājumus, bet mēs cenšamies. Un nākošais, ko es gribētu uzsvērt, ka, protams, neapšaubāmi tas redzējums ir ļoti svarīgs sadarbībā ar uzņēmēju konsultatīvo padomi. Lūdzu par prezidentālo republiku. Gribēju teikt par biznesa to aģentūru. Es domāju, ka tai būtu jābūt tai, kas, teiksim, dabūtu gatavu, ko stādīt priekšā tam jaunajam uzņēmējam, kas viņam būtu izdevīgi, kas viņam būtu rentabli, lai viņš varētu uzsākt to uzņēmēju darbību. Ja, ja mums tāda nav, cilvēki mums ir ļoti aktīvi, strādīgi ir un apņēmīgi, bet ja mums nav noieta, ja tai, teiksim, nav tai precei noieta, nu, mēs varam ražot no rīta līdz vakaram un mēs uz priekšu netiksim. Bet, teiksim, tādai aģentūrai būtu pienākums tieši ieteikt, kas būs vajadzīgs, teiksim, lai tas uzņēmums uzsaktu darbību. Paldies. Saskaņas centrs savā programmā raksta, ka samazinās novada iedzīvotāju komunālos pakalpojumu parādus, iesaistot cilvēkus algotos pagaidu darbos. Savukārt Nacionālā apvienība ierosina komunālo pakalpojumu cenas sakārtot atbilstoši cilvēku maksātspēju. Kā abi šie piedāvājumi var tikt īstenoti pašvaldībā? Lūdzu, Saskaņas centrs. Mēs jau tagad, teiksim, piedāvētas tiek gan cimtlatnieku programmā, gan, teiksim, iedzīvotājiem, vienalga, gan tie garantēti iztikas minimumi, nu, tie jau arī palīdz tikt gan ar nodokļu, ar apkures parādiem galā. Nu, jādomā nākošai domē, teiksim, varbūt pilsētā radīt iespēju tiem bezdarbniekiem vairāk iesaistīties tieši, lai varētu nopelnīt to naudiņu gan pilsētas labiekārtošanā, gan varbūt arī Santex iesaistīts, nu, lai to naudiņu kaut cik nopelnītu un arī mēģināt plānot to apmaksas, varbūt vasarā vairāk maksāt un ziemā mazāk un sabalansēt tādā veidā. Dosim Nacionālajai apvienībai un tad Latgales partijai. Lieta ir tāda, es tiešām ikmēnes redzu cilvēku rēķinus, cilvēki nespēja samaksāt rēķinus, maksā pa pusei, bet tie nav tikai bezdarbnieki, tie arī skolotāji, menmāsas, bērndās audzinātājs. Es domāju, ka ir noteikti jāapsēžas un jāpaskatās šīs komunālo pakalpojumu izmaksas, jo tur ir dažne dažādi uzcenojumi, dažne dažādi tomēr preiskuranti. Varbūt tiešām viņi ir iespējams samazināt, kā to ir par Latvijam 10-15. Tas ir tomēr cilvēkam jau atspaids. Tas viss ir skatāms un risināms. Tātad tam cilvēkam, kuram mazāk ienākumu, tas maksā mazāk, tam Nē, es uzskatu, jātaisa ienākumu ir vienādi, bet varbūt viņi ir tomēr jāsamazina šīs pakalpojumu cenas, jo viņas ir noteikti samazināmas. Par cenām lielākā cenas, protams, ir
cenas par maksas par apkuri. Diemžēl mums šī sasaukumā nav izdevies nosiltināt nevienu māju, kas, es uzskatu, ir mūsu vislielākā tāda neveiksme. Ja mājas tiek nosildinātas, to pierādīja arī mūsu skolu renovācijas projekti, tad apkure samazinās par 30%. Un ja samazinātos šī apkure par 30% cilvēkam, tad viņš būtu spiests būtu atmaksāt varētu gan savus maksājumus, uz tā ekonomijas rēģina, varbūt vēl viņam paliktu pāri, jo kā citās pašvaldībās stāsta, tā tas esot. Diemžēl mēs neesam pratuši vēl savu iedzīvotāju domāšanu tādā veidā iegrozīt. To jādara jaunai domai. Papildināšu to piekrītot, ka, protams, mums šobrīd ne tikai vienīgai, arī Tukuma pusē, diemžēl, nav siltināta neviena māja, par ko mēs nepriecājamies, bet šobrīd es gribētu pateikt to, ka es aicinātu visus iedzīvotājus tiešām pārdomāt un justies kā saimniekiem savos privatizētajos namos. Bet ko gribētu uzsvērt, ka šobrīd mums ir sakārtots jautājums par to, kad ir pilnīgi visā naudā māja apsaimniekotāji, un šeit ir vēl viena biznesa iespēja, ka mūsu vietējiem cilvēkiem uzņēmīgi, jauniem, talantīgiem, vienalga kādā vecumā, kuri varētu nākt palīgā pie šīs māja apsaimniekošanas un palīdzēt šos jautājumus sakārtot. Ja tā tad redzēt, kad ir kas jāaizgriež, kad kas jāremontē, domāt par visu, kas ir saistīts ar mājas izdevumiem. Tātad šobrīd ir veiksmīgi piemēri Vīksnā, ir idejas arī pilsētā, tātad nenākt uzņēmiem nezinu no kurienes, bet lai to uzņēmu veido vietējie, cilvēki, kas ir aktīvi. Tad Latvijas zaļā partija, jūs beidzamais atbildat uz šo jautājumu. Māja siltināšana, bez šabām tas ir prioritāte varbūt numur viens, bet ar pašvaldības līdzfinansējumu. Bet es šeit gribētu runāt par to, kā paši pakalpojumu sniedzēji varētu samazināt savas pakalpojumu izmaksas. Un šeit ir lielākie rēķini iedzīvotājumi pa siltumu. Nevienam nav noslēpums, ka iepērkot malku priekš mājas ar malkas apkuri, alkšņa malka maksā teiksim, vienu latu un bērza malka maksā trīs latus. Bet šķeldu mēs iepērkam visu pa vienu cenu, lai gan tur ir bērza šķelda, alkšņa apses celda un arī zaru šķelda. Un man šķiet, ka apkures tarifi līdz ar to varētu samazināties pa procentiem 25. Un tas būtu ļoti liels atspaids, ja uzņēmums pats domātu par to, kā samazināt izmaksas un ekonomiski strādāt un attīstīt savu uzņēmumu pakalpojumus vairu. Tā kā redzīma laiks strauji tuvēs uz beigām, beidzamais jautājums. Katram deputātu kandidātam atbildēja 30 sekundes. Kurš būtu piemērots, jūsuprāt, kļūt par balvu novada mēru un kāpēc reforma par tie 30 sekundes? Uzskatu, ka arī... Daudzi no šiem klātesošiem būtu spējīgi un būtu varējuši vadīt turpmāk novada darbību, bet tomēr mūsu partijas uzskats ir, ka balvi tomēr var strādāt gan vairāk, gan efektīvāk, gan arī godīgāk. Tāpēc konkrēti, Baidāties nosaukt. Kurš pēc šādiem kritērijiem strādās, tas arī, lai būtu mērs. Latvijas Zemnieku savienība lūdzu. Nu, es teiktu par pat labanējo mēru. Viņš ir izdarījis ļoti daudz. Paldies par prezidentālu republiku. Es domāju, ka jebkurš no šeit stāvošiem varētu vadīt novadu un sekmīgi vadīt, ja tikai būtu savas intereses otrā plānā. Vai jūs būtu gatavs pats personīgi? Ko? Vai jūs būtu pats personīgi gatavs? Jā, pilnīgi. Saskaņas centrs lūdzu. Arī es piebiedrojos, ka... Novadu varētu vadīt arī šie cilvēki, kas šodien ir uz diskusiju, arī Estanī skaitā, bet pašlaik nosliecos, ja tiks dota iespēja varbūt Andrim Kazinovskim, es došu savu balsi viņam. Es domāju, ik viens, kas šeit stāv televīzijā, teiks, jā, es esmu gatavs, jo viņš ir sarakstu priekšgalā. Otra lieta pēc vēlēšanām būs svarīgi, kādi deputāti tiek ievēlēti, un... Mērs būs tas, kurš spēs izveidot darba spējīgu komandu un noslēgt koalīcijas līgumu. Es domāju, ka mērs būtu vajadzētu izvēlēt no tās partijas, kura būs iegūsi vislielāko vēlētāju atbalstu. Protams, ka es būtu priecīgi, ja tas būtu šodienas mērs otro sasaukumu, bet nevairāk. Paldies, lūdzu. Jā, man arī ļoti sakrīt tās domas, ko saka cienījāmie deputāti kandidāti. Pirmkārt,
noteikti tu, ko cilvēki ievēlēs, jo cilvēki naski tagad liek krustiņus. Bet jūs šobrīd pati personīgi nevarat pateikt, kurš būtu piemērots? Ziniet, laikam tā lokomotīve, kas šīs visas lietas dara un šīs partijas sarakstu sēd, es domāju, jebkurš no mums to ir spējīgs darīt. Jo tad, ja cilvēks ir beidzis skolu un ja viņam ir vēlēšanās un godaprāts, jebko var iemācīties un izzināt un tikt ar visām lietām galā. Paldies deputātu kandidātiem, lai jums veicās. Paldies arī jums, skatītāji, ka bijāt kopā ar mums. Visu labu!